Sveiks, patērētāji! 2018. gada beigās Asus ir sasparojušies. Sasparojušies tāpēc, ka ir izlaiduši dažos segmentos ļoti konkurētspējīgus modeļus. Iepriekš mēs apskatījām Asus ZenBook Pro 15, kurš šobrīd ļoti aktīvi reklamē Latelekom. Un tieši no otrā gala, no superplānajiem, vieglajiem, labi būvētajiem laptopiem, ir izlaists šis te Asus ZenBook 14. Ja tevi interesē šāds superplāns, viegls, pārnēsājams laptops, tad tava izvēle parasti nav tā vislielākā. Tev ir jāizvēlās bieži starp MacBook Air, Dell XPS vai arī kādu citu, par kur tev īsti nav nekas zināms, cik labs vai slikts varētu būt šis ražotājs. Par laimi tev esmu es, kas var pastāstīt nedaudz sīkāk par šo te konkrēto modeli un kāpēc iespējams kopējā kvalitātē un cena pret kvalitāti kombinācijā šis ir labākais, ko tu vari gada beigās sev iegādāties. Nu ko, aplūkosim sīkāk šo Asus ZenBook 14 klēpdatoru. Visā visumā Asus ir ļoti labi nostrādājuši šo datoru. Tas tiešām izskatās ļoti mazs, un A4 lapa ir principā pat platāka par šo te klēpdatoru. Ok, varbūt nav garāka, bet tas cits tās. Tas, ko Asus ir izcili izdarījuši šajā datorā, ir padarījuši ekrāns pret rāmi attiecību 92%, kas ir īstenībā ļoti iespaidīgs rezultāts. Ja nemaldos, pat īstenībā šajā segmentā šobrīd nav neviena cita konkurenta, kuram ir šāda te attiecība izdevusies. Kā pats Asus to sauc par bezrāmju, nano, kanšu ekrānu, jeb angliski frameless nano edge display, kur pats ekrāns varbūt, ka nav tas pats, kā lai pasaka, pats kraukšķīgākais. Ja? Tas ir labs Full HD panelis, kā redzat, ir 72% Adobe RGB krāsu kalibrācija. Protams, nav tik labs panelis kā tam pašam MacBookam vai iepriekš apskatītajam Asus ZenBook Pro 15, bet hei, tāpat ļoti labs ekrāns, un šī tipa portatīviem datoriem ekrāns nav tā primārā lieta, uz kuru tas liek savu uzsvaru. Tas man personīgi liekas ļoti stilīgi, ir atverot vāku, atverās arī Ergo Lift Engine, kā to ir nosaukuši Asus, kas ir aptuveni 2–3% piepacēlums klaviatūrai. Protams, tiem, kam nepatīk piepaceltas klaviatūras, šis varētu varbūt šķist nedaudz bet man personīgi nebija nekādu iebildumu pret šo te klaviatūru, un arī šī Ergo Lift Engine papildus palīdz dzēsēt pašu portatīvo datoru, ņemot vērā, kad Asus ir centies padarīt to maksimāli klusu, līdz ar to ventilatori iekšā nav tie jaudīgākie, lielākie, un šādā veidā ar šo te eņģi Asus ir arī centies papildus palīdzēt veicināt dzēsēšanas procesu šajā te datorā. Tad, ja mēs runājam par pašu skārienu palikni, tad skārienu paliknis ir tiešām labs. Ir stiklota virsma un Windows precizitātes driveri iekšā. Asus šajā konkrētajā modelī izceļ to, ka te ir arī iebūvēts tastatūras pagarinājums. Aptuveni kaut kas līdzīgs, kā jau iepriekš apskatītajā video, kas ir tāda diezgan jauka lietiņa, kas ir iestrādāta, lai tu varētu paspaidīt taustiņus nevis augšējā rindā, bet te apakšā skārienu paliknī, bet dažreiz tā nestrādāja tik ātri, cik tu varbūt varētu vēlēties, jo principā cilvēki, kas izmanto tastatūras pagarinātājus un šo te atsevišķo ciparu bloku, jeb tādu nosaukto kalkulatoru, to izmanto tāpēc, ka viņiem vajag ātri ievadīt ciparus vai ātri kaut ko sarēķināt. Nu šeit, kā jūs redzat, ja es lēnām spiežu pa cipariņiem, tad tie ievadās, bet ja es gribu jau kaut ko nedaudz ātrāk raitāk, kā es varbūt darītu uz pilnas klaviatūras, šī te lietiņa jau vairs netiek līdzi tam ievadas ātrumam un principā ļoti ātri zaudē savu jēgu un savu būtību un pievienoto vērtību. Jā, iespējams, kad ar programmatūras atjauninājumu būs iespēja kaut kādā veidā uzlabot šo te lietotāju pieredzi ar numuru ievadi šajā skārienu paliknī, bet tā pašreizējā stāvoklī tā feature tā diezgan patizla, es teikšu. Ideja laba, bet, kā saka, izpildījums vēl nav pietiekami nobriedis, lai tas būtu ikdienā praktiski izmantojams. Katrā ziņā es negribu teikt, ka pats produkts ir patizls, tikai šī te mazā feature, jeb iespējiņa, šie cipari šajā paliknī tā Ja mēs runājam par pašiem portiem, pa lielam tie ir ļoti labi. Būtu gribējies, lai ir USB-C tipa lādēšanas ports, jo šajā modelī tiek izmantots vēl vecais muciņu tipa lādētājs. Tas, kas man personīgi varbūt šķita kā vienīgais ports, kas reāli varētu pietrūkt, ir USB-C un Thunderbolt 3 ports apvienots vienā.
Tagad nedaudz parunājot par pašiem dzelžiem. Ja. Tas, kas priecē, ir, ka šajos te datoros jau ir iekšā Whiskey-Lake 8. paudzes procesori. Manā konkrētajā testa iekārtā iedotais bija i5, kas ir pietiekami ņiprs procesors, un arī 3D Mark testos es parādīju, ka varbūt nav tas pats nespējīgākais dators. 50 W baterija nodrošina diezgan stabilu 7-8 stundas darbošanos ar šo te datoru, un arī tas, ka pats dators nav tas smagākais, ir ļoti laba kombinācija un principā ir ļoti praktisks. Kas man pašā uzbūves kvalitātē patika, ir tas, ka dators tiešām jūtas ļoti pamatīgi būvēts. Protams, nav kā MacBookiem alumīnija unibody. Var redzēt, ka ir sastiķēts kopā no vairākiem paneļiem, bet jebkurā gadījumā kvalitāte ir ļoti laba un materiāli izmantot ir pietiekami augstvērtīgi un pietiekami kvalitatīvi. Īsumā, ja runā par skaļruņiem, šie ir ļoti labi skaļruņi. Es nezinu, kā to Asus spēja panākt, bet lielākoties visiem ZenBook sērijas datoriem ir tiešām ļoti labi skaļruņi. Okay, varbūt man nav paveicies konkrēti ar manu personīgo Asus laptopu, kur es izmantoju ikdienā, kur skaļruņi ir, piedodiet, bet reāli garām. Šīs te ierīces cena Latvijā svārstās sākot no aptuveni kaut kādiem 850 eiro. Un par 850 eiro šī te ierīce ir viens sasodīt labs darījums. Pieejamās krāsas ir šī te Asus raksturīgā tumši zilā. Ir arī pieejama gaiša pelēka krāsa, kuram labāk varētu patikt. Tas ir gaumas jautājums, tur pat es nelīdīšu neko strīdēties runāt par to. Man personīgi šķiet, ka šī te ir Asus krāsa, līdz ar to viss, ko es pirktu sev no Asus, būtu šajā te zilajā krāsā. Kā arī redzējāt video laikā, šī te zilā krāsa nāk ar savu ļoti lielo mīnus, kas ir pirkstu nospiedumiņi, kuri ļoti labi redzās uz šīs virsmas, līdz ar to. Ja tu gribēsi, lai tev visu laiku izskatās ļoti labi šis dators, visu laiku būs arī jāpucē viņš. Tā kā jā, kopsavilkumā ir jāsaka, ka šis ir ļoti mazs, ļoti viegls, ļoti kompakts, veiktspējīgs, kluss un par labu cenu klēpjdators, kas varētu būt tieši tā MacBook Air alternatīva, kuru iespējams daudz no jums meklē. Un viņam iekšā ir arī tā interesantā skāriena palikņa feature, kur varbūt kādam no jums arī šķitīs pietiekami interesanti, lai iedot vēl papildus plusu šim datoram. Un kā alaši? Ja tev patika šis video, spied like, pieraksties kanālam, iesaki saviem draugiem un paziņām darīt tieši to pašu un uz tikšanos nākamajos video. Atā!